labs vārds, tīstoklis. Ļoti labs vārds. Ļoti, ļoti skaisti izskatās, kad izpakotos, nezinu, tīstoklīši. Šī 58 minūtes mums ir. O, jau. Labrīt, Ilze. Ļoti skaistas, manuprāt, ir visas šīs jubilejas monētas, ko Latvijas Banka izdod. Es par kādu skaistu fotogrāfiju un aicinājumu varbūt arī iesaistīties nu, tādā tā kā fotoreportāžā vai nu, izaicināt pašiem sevi. Proti, šīs nedēļas beigās, 16. aprīlī, ir gaidāms pilmēnis. Un kā mēs zinām, nu, pilmēnis kādu ietekmē, kādu neietekmē, bet fotogrāfijas parasti ir ļoti skaistas un izteiksmīgas. Un te neliels, varbūt tāds pamudinājums, kā iemūžināt fotogrāfijā. Šādi pilmēnesi. Un te kāds kungs ļoti skaistu fotokolāžu izveidojas, kur sākotnēji ar ķerru pieved pie automašīnas un tad pakāpeniski šo te pilmēnesi iestam savā automašīnā. Pats viņš šo fotogrāfiju bija nosaucis pilmēnes nozakšana. Es labāk izvēlējos aizvešanu, lai tas mēnesis paliek tomēr debesīs, kur ir. Vai pārvešana citu, lai citu var uzņemt līdzīgus. Jā, tieši tā, tieši tā. Un tā kā īsi pirms lieldienām un olu krāsošanas varbūt izdodas arī pilmēnesis kāda skaista fotogrāfija. Vai nu aizvest vai paslēgt, mums ir kaut kas nolikt. Jā. Bet tagad gan par to kādu laikapstākļu gaidām dienām mēnesi nomainīs sauli. Šorīt jau valsts lielākajā daļā spoži spīd saule, bet rīt agrumā daudz vietu valsts austrumos un arī valsts centrālajā daļā bija sabiezējusi migla, kā arī atsevišķi ceļa posmi bija slideni. Šorīt gaisa temperatūras svārstās no -4 līdz +2, +3 grādiem. Dienas laikā mākoņu daudzums pakāpeniski samazināsies, daudz vietu uzspīdēs saule, bet vietām galvenokārt Kurzemes vidienē un arī valsts centrālajā daļā iespējams īslaicīgas lietus. Vēsa diena ir gaidām Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra tikai +4, +5 grādi, arī Kurzemes rietumos tikai 7-8, bet citviet gan saulītai spīdot gaisa temperatūra paaugsināsies līdz +10, +11 grādiem. Rīgā rīts ir saulains, bet dzestars šobrīd gaisa temperatūra svārstās ap 0, bet dienā uzspīdot saulē gaisa temperatūra paaugsināsies līdz +6, +10 grādiem. Šobrīd pareizais laiks 7. Laiks uzzināt, kas aktuāls Latvijā un pasaulē. Tūlīt pat jau ziņas.